Re, viss ēters ir te! Bagātīgi. Tiešām kultūras programma, nezinu, vai mums te tā saticējas, vai tiešām kopumā ir par, grūti izvēlēties. Par daudz ko jau nepaspēsim izstāstīt, bet par vienu lietu gan, pavisam noteikti, par to, ko Zemesardzes orķestris ir sarūpējis, nedaudz atbīdot pašu savu pērnu rudeni nenosvināto 10 gadi, jo, nu, zinām, ierobežojumu dēļ, kā mēs zinām, bet šobrīd droši vien ar dubultu spēku līdz ar to. Ilze, vārds tev! Labrīt, jā, tik tiešām vairākās Latvijas pilsētās izskanēs Zemesardzes orķestra koncertu uzvedums Savas zemes sargs. Vairāk par gaidāmo koncertu uzvedumu iztaujāšu Andi Karel, Nacionālo bruņoto spēku orķestru galveno diriģentu un Zemesardzes orķestra priekšnieks, un tāpat Inga Meijere, komponista, un šī te koncertu uzveduma producenta, un, protams, arī Zemesardzes orķestra daži dalībnieki, es gribētu teikt, jo nu visi šorīt šeit nav. Labrīt! Labrīt. Zemesardzes orķestris dibināts 2011. Gadā, bet jau kolēģi pieminēja, un es arī vēlreiz varu tikai teikt to, ka pagājušo gadu jubilejas svinības tika atceltas, bet šogad jau var tādu vērienīgu koncertu uzvedumu. Andi. Jā, kā jūs minējāt, pagājušā gada novembrī, kurš ir Zemesardzes orķestra dibināšanas mēnesis, koncertu nevarējām organizēt, bijām gatavojušies un turpinājām dažādos veidos gatavoties, un tā ir sanācis, ka tieši mūsu brīvības svētku mēnesī ir šie mūsu gada dienas koncertu uzvedumi. Un tā, es domāju, nav sakritība, jo Zemesardzes orķestra koncertu programmas vienmēr tiek veidotas, lai pastāstītu stāstu par mūsu tautas lielo bagātību un vērtību, par mūsu tautas brīvību. Un šajā koncertā mēs stāstīsim, varētu teikt, pat koncertu devīzi, ir caur pagātni par mūsdienām. Inga, jūs esat koncertu uzveduma producente. Kā noritēja gatavošanās darbs, kādas tēmas tas caurvīja, Andis jau nedaudz ieskicēja, un kas piedalīsies koncertu uzvedumā? Es domāju, ka šī būs tāda, es teiktu, mūsu 10 gadas kulminācija. Tas, ko mēs esam sastrādājuši, izveidojuši īpaši pēdējā posmā, protams, ar visiem attālinātajiem projektiem. Piedalīsies daudz, es teiktu, dažāda veida mākslinieki, solisti, mūsu, no mūsu vides un mūsu draugi. Gribu arī uzsvērt, ka esam ļoti domājuši, lai šī programma tiešām būtu piemērota visām paaudzēm, gan lai jauniešiem būtu izglītojoši vecākajai paaudzei kā atgādinājums, lai tas būtu tāds mūsdienīgs stāsts par to, kas mums visiem ir svarīgs. Būs mums gan mūsu soliste Luīza Krasta, gan Jānis Igaunis, ja mūsu orķestra vidus, arī lepojamies ar mūsu jaunatklātu talantu, iepriekš pianisti, bet nu jau arī lielisku soliste Gita Pujkevits-Pujkevski. Repa pārstāvjus divas no repa apvienības kreisais krasts, Mīsters Krūmiņš un RDVRS. Tāpat arī maza māksliniece Andika Laima Karele, kas savukārt ir kā maz bērns, kurš iemieso to, ko nozīmē caur bērnu izjust tādu īstu patriotismu. Ienesīs mazu saulestaru. Mazu saulestaru, un šajā mirklī arī cerība, var teikt. Un, protams, brīnišķīgs aktieris Gundars Silikaktiņš, kurš arī ir mūsu komandā. Tā kā jūsu klāt esamību varēs jūs ne tikai šajā koncertu uzvedumā, bet kopumā nākamnedēļ arī citi dažādi pasākumi ir gaidāmi. Jā, protams, šis koncertu uzvedums ar gandrīz 90 cilvēkiem uz skatavas mūziķiem ir tāds visvērienīgākais, bet noteikti bez Alūksnes, Cēsīm, Liepājas, Ventspils un Rīgas, kur mēs būsim ar šo. Jāpiemina arī 4. maijs, Brīvības svētki Saldu, kur iesaistīti visi Nacionālo bruņoto spēku orķestri. Un man pašai ļoti interesants būs projekts uzstāšanās kopā ar NATO sabiedroto karavīru rock grupu, kur muzicē ādažos dienošie karavīri.
Un savukārt nākamās nedēļas nogalē, 7. 8. maijā, kad koncertu uzvedums ir Ventspilī un Cēsīs, tad mums būs drusiņ tāds Latvijas ceļojums, jo rīta pusē maza daļiņa no Zemesardzes orķestra muziķiem arī atbalstīs Amerikas armijas Eiropas orķestra ansambli koncertos. Ne tikai Latvijas mūziķi, bet piedalīsies arī citu valstu pārstāvi. Un Andi, vēl gribu jautāt, cik būtiski šobrīd mums apzināties un būt par savas zemes sargiem, it īpaši ņemot vērā šobrīd Ukrainā notiekošo? Es domāju, tas, protams, ir ļoti būtiski un arī caur šo koncertu uzvedumu mēs pastāstam un parādam, ka Katrs mūsu sabiedrības pārstāvis var sargāt mums visdārgāko mūsu brīvību, mūsu kultūru, mūsu valodu savā veidā ar savu ieguldījumu un kaut kādu veidu savām spējām. Mēs katrs sargājam savu tautu, savu zemi. Šobrīd arvien vairāk Latvijas iedzīvotāji iesaistās zemesardzē. Vai tas nozīmē, ka arī zemesardzes orķestra pulks kļūs arvien koplāks? Jā, arī zemesardzes orķestra kora un deju kopas pulks paplašinās palēnām, jo, jā, kā jūs minējāt, interese ir liela. Un tieši tā, katrs var ar savu šo te prasmi savām dotībām būt noderīgs un darīt ko labu. Jā, šobrīd tātad neliels ieskats tam, kas gaidāms koncertu uzvedumā. Lūdzu! Piebrālīšanam durvīm, piebrālīšanam